Re! Viss ēters ir te! Jā, tiešām šajā laikā nu, dažādas formas, mēs zinām, dažādām kultūras izpausmēm ir pieņemtas, kā tās prezentēt, kā tās neapstādināt. Un arī Rīgas porcelāna muzeja skatlogos ir apskatāma nu, jau gleznotājas Daigas Krūzes darba ekspozīcija Triepienu ceļojums. Tā ir mākslinieces pirmā plašākā porcelāna gleznojuma izstāde Latvijā. Arī šī izstāde turpina Rīgas porcelāna muzeja pandēmijas laika tradīciju veidot izstādes skatlogos. Vairāk pastāstīs Ilze Strenga. Māksliniece Daiga Krūze glezno ar spilgtām krāsām un rada abstraktas lielformāta gleznas. Viņas kompozīcijas veidotas ar brīviem triepieniem un atklājas arī daži figurāli tēli un telpiski motīvi. Un savu stilu viņa nezaudē arī izzinot jaunu materiālu – porcelānu. Apaļā virsma. Pilnīgi kaut kā bija jāpārgroz domāšanu, ka, kas tad notiek un kā to virzīt tālāk. Jo tas, kas ir aizmugurē, tas nav redzams. Un līdz ar to man tas mazliet bija tāds kā triepienu ceļojums, kur sāku. Un tad nezinot, protams, kas, kā tur turpināt. Tas vāzes ir īstenībā badžo pudeles, alkohola pudeles. Uzrunātā forma iedvesmo un gribās pilnīgi darboties, kaut ko izdarīt. Bet sākotnēji tā forma bija ar tādu kakliņu, un tad es viņu tā kā nozāģēju. Daiga porcelāna apgleznošanas rezidencē Ķīnā, netālu no porcelāna vēsturiskā šūpuļa, dzinde dženjas, nokļūdu domu biedru rosināt. Un kāpēc nepamēģināt, kā viņas triepieni iekaro porcelānu? Ķīniešiem patika tas, ko jūs izdarījāt? Ko viņi teica? Nepatika. Nē, protams, es kā lai pasaku, ka kādiem ķīniešiem, ar tiem, kuriem es biju kopā, tas īpašnieks, fabrikas īpašnieks nebija īpaši apmierināts. Bet viņš man atļauj darboties, lai es tur ķepājos, ja es tur... Tas pārsteigums, ka viņa glezno monohromi ar šo kobaltu, balts pret zilu ar būtībā vienu toni. Un varam redzēt, ka uz porcelāna traukiem tas viņas triepiens kļūst niansētāks, varbūt detalizētāks, ir dziļāks krāsas, lielāks krāsas dziļums un dažādas citas tādas nianses, ko mēs ieraugam no jauna. Daigai patīk atpūtināt acis no lieliem formātiem un apgleznot smalkas vāzītes. Tad otai jābūt smalkai un jāstrādā veikli. Tām lielajām vāzēm ir tieši tā, ka tas viss uzreiz paņem iesūts iekšā un tad tikai pa virsu var. Ļoti filigrāni jāstrādā. Uz tām mazajām vāzītēm, kas ir krāsainas, kur varbūt dažiem tad Daigas rokraksts būs mazliet apazīstamāks, jo tur tiešām ir tā ierastā krāsainība un krāsu salikumi un šī krāsu saspēle. Visi darbi ir tiešām pārsteigumi pilni un vienkārši jābauda. Daigas Krūzes izstāde Triepienu ceļojums aplūkojam Rīgas porcelāna muzeja skatlogos. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.